Labrīt, šorīt Latvijā saulains laiks, gaisa temperatūra plus 10, plus 14 grādi, taču pūš visai brāzmains rietumu, ziemeļu rietumu puses vējš un noteikti rīta stundās, tāpat arī vēlā vakarā, un šovakar notiks arī liela uzveduma ģenerāla mēģinājums, noteikti vajadzēs paņemt līdz arī kādu siltāku jaciņu. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, vairāk mākoņi būs koncentrējušies vidzemes ziemeļos, kur dienas laikā ir gaidām arī nokrišņi, tāpat iespējams arī pērko negaiss. Nelielas lietas ir gaidāmas arī vietām Kurzemes vidienē un centrālajā daļā. Dienas laikā gaisa temperatūra no plus 17 līdz plus 23 grādiem un valdošais būs mērens rietumu, ziemeļu rietumu vējš, kas brāzmās pastiprināsies līdz 10-13 metriem sekundē. Rīgā šobrīd spoži spīd saule, gaisa temperatūra plus 13 grādi, dienas laikā gaisa temperatūra sasniegs plus 18 plus 20 grādus un diena gaidāmas saulaina bez nokrišņiem.